Tā, labdien! Mani sauc Gatis Kalniņš. Esmu projekta Latvijas pilskalni uzturētājs. Šodien es atrodos pie ceļa, kas ved uz Ķīšezera jeb Bulduru pilskalnu. Atrodos tātad, kas tā sanāk? Ne jaunciema gatve. Tātad šeit ir ceļš, te ir kabata, kur malā var nolikt mašīnu, un iešana uz pilskalnu sākas šeit. Šodienas uzdevums ir netik daudz pašu pilskalnu apskatīt, bet izmēģināt jaunu tehnisku fīču, mobilo aplikāciju Planlauf Terrain, kas ļauj tātad uz 3D modeļa izvietot atzīmes par dažādiem objektiem, GPS maršrutu izveidot un pēc tam jau to uzklāt pašā 3D modeļa veidošanas programmā uz 3D modeļa. Un veikt cīkāku pētniecību. Tā, nu te ir transporti sabraukuši, mēģināsim tikt pāri ceļam un tad sāksim darboties. Tā, paiešos drusku tālāk, tātad šeit ir ceļš, kas ved gar Ķīšezera krastu. Un šis būs tas koks, kas mums būs kā starts aplikācijas izmantošanai. Tagad būs neliela pauzīte, mēģināšu saprast, kā man tā aplikācija jāpalaiž, un tad turpināsim. Tā, nu, esmu ielicis pirmo punktu. Šis ir Bulduru pilskalns, Bulduru pilskalna modeļa attēlojums 2D, un šeit es esmu iezīmējis starta punktu. Un došos tālāk uz priekšu. Redzēsim, kā tas viss darbojās. Katrā ziņā apakšā rekur metrus skaita, cik es esmu nogājis. Ļoti labi. Šī aplikācija varētu būt noderīga, izbraucot, piemēram, uz pilskalnu un tātad atzīmējot dažādas interesantas vietas. Pēc tam var veidot kaut kādus maršrutus par šīm vietām. Nu, diemžēl šī aplikācija nebija vēl parādījusies, kad es viesojos Zilākalnā, līdz ar to būs jāatgriežas vēlreiz jāpiefiksē tā par riktīgo, kur tad tie visi atrodās akmeņi, kurus es fiksēju. Tātad šeit ir kaut kāds kapakmens. Šīs paugurs blakus ir arī interesants reliefs veidojums, kā jau mēs redzam no 3D modeļa. Uz viņa ir interesanti zigzag, redzam, tie ir ierakuma paliekas. Bet es pieļauju ņemot vērā, ka te ir pilskalns tālāk. Gaņā arī šis paugurs ir bijis kādreiz izmantots. Tuvākajā laikā ķeršos pie Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes materiālu pētīšanas. Tad arī par Bulduru pilskalnu apkārtni būs detalizētāks izklāsts, kas iespējams būs daudz pilnīgāks, kas internetu vietnē ir atrodams. Tā.
dodamies uz priekšu, reku maršrutiņš smuki zīmējis. Ļoti labi, ļoti labi. Šis ir tas paugurs, kurā drīz sāksies kaut kādas paliekas no tranšējām. Rīkšķi ledus. Fantastika. Tā, nu reku, mēs esam, spriežot pēc modeļa, mēs esam piekļuvuši pie paugura, kurā tranšejs ir tāds riņķis, redzams. Uziesim augšā paskatīties, kā tur izskatās. Aha. Redz, kur ir. Redz, kur ir pārpalikumi no tranšējām, kas ir izrobojuši visu šī te pauguru malu. Jo strateģiski vieta diezgan izdevīga attiecībā pret ezeru. Neatceros, vai es minēju, tas ir Ķīša ezers blakus. Ja. Šis nav pilskalns. Šis ir paugurs blakus ceļam, kas ved uz pilskalnu. Mēs kaut kur lejā uzkāpām pat aciņu. Un tranšejs stiepjās tālāk gar pilskalna malu. Fū, pilskalna pauguru malu. Jā, vienīgais, ka viņš man to jāmācās pirmā reizē. Zīmē taisnu līniju no starta punkta, man vajadzēja pīnu iespraust. Tūlīt es to izdarīšu, neliela pauzīte. Tā, iezīmēju nākamo punktu, iesim tālāk. Atgādināšu, ka es pats vēl nemāku īsti ar to aplikāciju rīkoties, tāpēc šis ir tāds pirmais eksperiments saprast, kā viņš tos maršrutus zīmē. Es, protams, kā ritīgs aitišņiks, tā teikt, sarunu valodā instrukcijas pirms tam nelasu. Mēģinu saprast, vai ir iespējams tīri intuitīvi saprast, kā tas viss darbojās. Tā, nu te ir lielā paugura nogāze. Iesim lejā. Tālāk es pa ierakumiem nestaigāšu, es iešu lejā pa ceļu. Lejā pa ceļu.
Un tad nonāksim pa ceļu līdz informācijas stendam, ko es arī iezīmēšu kartē. Vai ka smuki zīmējās maršruts. Tas ir Ķīšezers. Tā, norentēsimies. Tur ir TEC. Kaut kur tur ir aizsardzības akadēmija, kurai blakus kādreiz bija policijas akadēmija, tagad policijas koledža. Pēdiņās pateikšos kārtējo paldies pēdiņās ministrei, kuru parakstīja likumu par akadēmijas likvidāciju. Nozer koši pirkstos, bet ministri tagad mīl izteikties par cilvēkiem, kas strādā nozerē. Bijusī ministre, es gribētu teikt. Tā. Atkal neliela pauzīte. Ielikšu nākamo punktu. Tā, punkts ielikts. Iesim tālāk. Man uzmācas aizdomas. Ka GPS maršruts man tagad nerakstās, jo te ir vēl viens simbols, kas ļauj pievienot kaut kādu maršrutu. Nu, nekas to var būt atpakaļ ceļā tad. Katrā ziņā tagad tas globālais uzdevums, kas ir jāaizpilda, tas ir apmēram tāda vispārēja funkcionalitāte jāaizpēta. Lai varētu par to pastāstīt nākamnedēļ piekdiena pēcpusdiena Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes rīkotajā konferencē, kur man būs kopreferāts ar vēsturnieku, arheologu, īsti nepateikšu, speciālisti man te aizrādīs, ka es nezinu, kā kur īsti sauc, man godīgi sakot. Tā baigi tas arī neinteresē. Tā tad būs ar Andri Tomašūnu, kurš ikdienā nodarbojas ar tādu lietu kā arheoloģiskā uzraudzība. Lūk, palīdzēju es viņam te dažos pasākumos ar 3D modeļiem, un līdz ar to mēs pastāstīsim kopīgi, kā to visu izmantot arheoloģiskajā izpētē. Tā, dabas liegums un miskastīte. Pauzīte, atzīmēšu punktu. Tā, punkts ielikts, tātad esam kādu gabaliņu atkal pavirzījušies. Ejam tālāk. Jā, man ir aizdomas, ka man pašlaik GPS trases nezīmē. Jo attālumu viņš mēra no kārtējā iezīmētā punkta tagad. Nu nekas atpakaļ ceļā mēģināšu tagad savādāku funkcionalitāti. Tā teipa auguriņš kādreiz. Tur zarā bija kaut kas līdzīgs šūpolēm. Soliņš. Un te ir pats informācijas stends un tālāk tenī koku krūmu pudurī. Ir paslēpies Ķīšezera jeb Bulduru pilskalns. Tā, reku, striķis karājās tur. Reku, reku ir soliņš, kurā smuki pasēdēt, pavērot apkārtni. Tā, informatīvais stends. Jaunciems dabas liegums. Tātad atrodamies šeit. Tātad, jā, nu pa pilskalnu. Nekā diži daudz te nav, kā jau tas mums pierasts. Jo, kā es esmu sapratis no attieksmes normāliem cilvēkiem, kā izteicās te viens geogrāfs vai kas viņš bija, jums tur nav ko darīt. Galvenais, lai putniņi dzīvo,
Nu, putniņiem arī atdzīvo, protams. Bet neievietot informāciju par kaut kādiem kultūrvēsturiskiem objektiem un ņemot vērā, ka par to nemaz tik daudz netiek stāstīts skolas vēstures stundās, es domāju, ka tā ir zināmā mērā bezatbildība. Ka mēs tur pieprasam no jauniešiem, lai viņi zina, kad bija Franču revolūcija, bet ka viņš nezina nosaukt kaut vai hronikās fiksētos, nerunāsim pa kaut kādām leģendām, bet hronikās fiksētos latviešu virsaišus karaļus, kā viņus nosaukt, vadoņus, teiksim. Tā. Tas ir Pilskalns pats. Nu, nav viņš baigi augsts. Ezera pusē viņam reliefs bišķi tāds noslīdējis. Nu, šeit mēs patiesībā redzam arī tā, kur man ir. Hello. Tā. Tur tā saliņa uz priekšu, tas ir Pilskalns. Kā redzam, nav baigi izteikts tas reliefs. Nu, kvalitatīvu 3D modeli jūs varat mājaslapā pameklēt. Tā. Es atzīmēšu tagad stenda atrašanās vietu. Pauze. Tā. Punktu esam iezīmējuši. Tātad tā ir vieta, kur atrodas informācijas stends. Nu, mēģināsim tikt pie Pilskalna. Šis ir viens no tiem Pilskalniem, kur ir jārēķinās ar tādu lietu, ka pie viņa var, vai varbūt nevar piekļūt. Nu, tagad ir ūdens augšā. Tiesību sakot, es pat nezinu, vai es tikšu turklāt. Mēģināsim. Jo sanāk tāds diezgan riskants bridiens, lai gan tad, kad ūdens līmenis nolaižās, var tikt cauri. Tā. Nu, ko stratēģi? Mēģināsim par ciņiem tikt tālāk. Bez gumīniekiem nu nekā. Jā, šodien laikam es tālāk netikšu, tā izskatās. Labi. To iezīmēsim punktu attālināti. Iezīmēsim punktu attālināti. Jo šodien laikam vajadzētu garām ūziņām iet, kuru man nav, protams. Jā, te ir līmenis augšā, ir ledus. Līdz ar to štrumpīgi tikt klāt. Nu, šī būtu vēl viena patiesībā interesanta vieta. Nepateikšu, kuras pašvaldības pašlaik jurisdikcijā šis objekts atrodas, bet šī būtu ļoti laba vieta uztaisīt tepat Rīgas pievārtē smuku izziņas laipu, koka laipu, celiņu, smuki, lai cilvēki var pastaigāt ar normāliem informācijas stendiem, kur var palasīties pa mūsu kultūru vēsturi, nevis tā vienkārši. Laipu ar piknika vietiņām un pēc tam brīnīties, vai kāpēc tam cilvēki brauc tusēt, tad taču ir liegums. Nu, liegums te ir, jā, līdz ar to ar tusēšanu te pašokāk. Bet vieta ir smuka. Vieta ir smuka, tā Pilskalns no šīs puses. Mājas lapā var atrast bildes, es te kaut kad pagājušu gadu vai aizpagājušu gadu staigāju un bildēju viņu no visām pusēm. Nu, pašlaik es klāt netieku, diemžēl. Pašlaik pauzīte un tad skatīsimies, vai atpakaļ ceļā es pieslēgšos vai nepieslēgšos.